Turpinājumā Panorāmas rubrika Eiro Latvijā. Tajā gluži praktiski informācija par dažādu komunālo pakalpojumu tarifu lielumu jaunajā valūtā. Un stāsta Līva Rauhvergere. Labvakar! Šovakar pievēršoties dažādiem tarifiem eiro izteiksmē sāksim ar elektrību. Kompānija Latvenergo arī nākamgad plāno tarifus dalīt starta tarifā un pamata tarifā. Starta tarifs būs nepilnī 12 eiro centi par kilovatstundu, savukārt pamata tarifs nedaudz lielāks par 15 eiro centiem par kilovatstundu. Tas ir līdzvērtīgas summas tam, ko par elektrību maksājam arī pat laban, tātad būtībā tarifi neceļas. Klientiem, kas norēķinās ar rēķinu palīdzību, šī tarifa jau ir atspoguļota arī eiro pašlaik, bet no janvāra mums būs atsevišķi gan presē papildus informācija par tarifiem, gan arī tajās vietās, kur klienti maksā, piemēram, Latvijas pastā, būs pieejams arī informācija jau detalizēta ar tabulām, kādā veidā tad eiro var kilovatstundas pārkonvertēt. Atgādināšu, ka pagaidām Latvenergo ir vienīgā kompānija, kas piegādā elektrību mājsaimniecībām. Taču jau no nākamā gada 1. Aprīļa elektroenerģijas tirgus tiks atvērts pilnībā un arī katrs iedzīvotājs varēs izvēlēties kādu citu no kompānijām, kas šo pakalpojumu plāno piedāvāt. Daži no ekspertiem uzskata, ka tas cels elektroenerģijas tarifus. Ja mēs turpinām par gāzi, tad kompānija Latvijas gāze arī nākamgad plāno piedāvāt divus dažādus tarifus mājsaimniecībām. Tām mājsaimniecībām, kas gadā neiztērē vairāk par 500 kubikmetriem gāzes, tarifs būs 82 eiro centi par kubikmetru, savukārt tām ģimenēm, kuras gadā patērē vairāk kā 500 kubikmetru, tarifs būs nepilni 53 eiro centi par kubikmetru gāzes. Mēs jau visu gadu esam gatavojušies eiro ieviešanai un jāsaka, tieši uz tarifiem tas nekādu ietekmi šoreiz neatstāja. Viss jau ir sagatavots gan, un teiksim, mēs runājam par mājsaimniecībām. Ja ir kādas neskaidrības, vislabāk mēs ieteiktu lietot elektronisko pakalpojumu portālu Latvijas gāzes, ja, kur viss notiks automātiski, pārreikinās un līdz to arī visām neskaidrībām vajadzētu pazust. Apkuras tarifi, protams, atkarīgi no katra konkrētā ražotāja un atšķiras no pašvaldības uz pašvaldību. Apzvanot dažas lielākās pilsētas, noskaidroju, ka apkuras tarifi, tie, kur ir plānoti nākamā gada janvārī, varētu būt 57-59 eiro par megavatu stundu, piemēram, Rīgā un Ventspilī. Toties tādās pilsētās kā Liepāja, Jelgava, Daugavpils un Rēzekme, Rēzeknā apkuras tarifs varētu būt robežās no 60 līdz 61 eiro par megavatu stundu. Par jums aktuālo tarifu jūs pašvaldībā, protams, varat vērsties un interesēties pie konkrētā ražotāja. Tik tālu par tarifiem šodien, bet jau rīt stāstīšu par to, cik lielā mērā pati eiro ieviešana varētu celt cenas mūsu valstī.